Kādas iemeslas tam personāla trūkumam saskatāt, vai tas ir tikai naudas, proti algu jautājums? Nu, es domāju, visi piekritīs, ka alga ir, protams, nozīmīgs faktors, bet tas nav vienīgais motivators. Ja, tad arī darba apstākļi, materiāla tehniskais nodrošinājums arī paņemšanī te visā ļoti lielu lomu. Un, šinī, teiksim, kontekstā, jā, tad ieguldījums, bet finansējums ir ļoti nepietiekoši. Nu, atalgojums, protams, ir viens no tādiem spēlējošākiem, teiksim, tā faktoriem šinī jautājumā, jo, ja mēs ņemam pa piemēru autovadītāju, kam ir vajadzīga C kategorija, tad tirgū ir šis atalgojums ir daudz augstāks nekā glābšanas dienestā un mums motivē cilvēku atnākt vai pārnākt vai būt par ugunsdzēsēju glābēju autovadītāju tikai glābšanas dienestā ir ļoti sarežģīti, jo nu, mēs nespējam konkurēt, teiksim, tiešām tajā te specifiskajā, ja drīkst tā teikt, profesijā.